tik īpaši nopienīgais šis ķīns pāris arī ir. Es domāju, visi nākamie pāri būs tādi, kas nu, pat ar kritienu, pat varbūt ar diviem kritieniem, bet nu, 20 nekā būs. Es, protams, to nenovēlu. Vienkārši tāda ir objektīvā situācija. Un tagad ķīns pāris Sintanga Huana un Xuns Džens no Ķīnas demonstrēs savu īso deju. Ļoti akurāti un tanī pat laikā arī atbilstoši muzikālajiem tēlam izpildīta deja. Godīgi sakot, pat pozitīvi pārsteidz mani. Ļoti tīra pirmā Twizzles sērija, gan labā griešanās, jeb rotācijas ātrumā, gan arī pietiekama labā kustības ātrumā un precīzi. Tiešām Aleši pastrādājuši godam un es domāju, ka viņi ar pilnām tiesībām ir izcīnīšu sev vietiņu starp tētrīt arī izvēles dejā. Un labi saskanīgi arī skatījās, bija saprotams tas stēls, ja no sākuma šī te ievada daļā, it kā nu, tas nevīžīgais, kas saka klaidoņi varbūt stils un tāda bravūrīga izteiksme, gan žestos, gan sejas izteiksme, un savukārt šī te skaistā daļā liegā partneri. Itin labi tas viņiem sadarēja kopā. 24 gadi Sintongai, 23 Xunam. Līdz šim nav gūši lielus panākumus. Atzīmēsim 6 reizes startējot 4 kontinentu čempionātā. Labākais rezultāts 4. Vieta pagājušajā gadā. Un šogad viņam 6. Vieta. Bet jaņem vairāk, ka tur startējot Ziemeļamerikas pāriem, konkurence ir visnotaļ spēcīgi. Nevelk tieši Ziemeļamerikāņi ir pārstāvēt ar vislielāko dalībnieku skaitu šajā čempionātā. Vēl par pasaules čempionātiem divi starti un labākais rezultāts 21. Vieta, nu, jāsaka, patālē 2007. Gadā. Jā, un šeit līdz galam mums neparādīja Twizzles sēriju. Viņi atrada visai interesantu risinājumu pēdējo sēriju veicot katram savā rotācijas virzienā.
neskatoties šis akrobātiskais pacēliens ar diezgan straujām maiņām, gan uz pleca, gan tālāk jau lejā un ceļu līmenī. Un tas atkal bija tāds tiešām gan spēka, gan ātruma pacēliens, kur viņi demonstrēja gan to, gan to. Pie šīs sezonas veiksmēm noteikti jāpieskaita arī viņu izcīnītā uzvaru Āzijas spēlēs, kas notika Kazahstānas galvaspilsētā Astanā. Nu, vēl ir startējuši arī Grand Prix posmos, gan Ķīnas, gan Francijas posmā viņiem bija piektā vieta. Bet kopumā tiešām, man liekas, pāris atstāja visnotaļ pozitīvu iespaidu ar tieši savu stabilitāti. Varbūt arī tie čehu neveiksmes varbūt izcēlu. Varbūt arī kontras, jā, 52 punkti, lūdzu. Ļoti labs rezultāts. 52 tuvu viņu labākajam rezultātam, tas ir puspunktu vairāk. Un šobrīd piektā vieta un nekādu bažu par līdzdalību. Tātad arī dienas izvēles programmā un līdz ar to